Hokeja vēsturē vairākas lieliskas komandas ir veikušas pārsteidzošus un aizmirstamus varoņdarbus. Dažas komandas ir uzplaukušas vairāku gadu garumā, savukārt citas ir piedzīvojušas izcilas sezonas vai iegājušas vēsturē vienas spēles laikā. Katra no šīm komandām savā laikā un vietā ir atstājusi neizmirstam iespaidu šo sporta veidu. Parasti šīs ievērojamās komandas rada savu laika varoņus un elkus. Rīgas Dinamo 1987-88 gada sezonā bija vairāki šādi varoņi. Tomēr šodien uzmanības centrā būs viens no tiem, augumā sīkstais, bet kaislīgais un patriotiskais latviešu vārdsargs Artūrs Sirbe. Artūra pirmā profesionālā hokeja komanda bija Padomju hokeja līgas vienība Dinamo Rīga. No 1987. Līdz 1991. Gadam Sirbe 1986-87. Gada sezonā izvadīja tikai divas spēles, bet 1987-88. Gada sezonā, kad pamatvārdsargs un olimpiskais čempions Vitalis Samoila uzguva ilgstošu traumu, viņš ieguva iespēju kļūt par Dinamo Rīga komandas pirmo vārdsargu. Šajā sezonā piedalījās 14 komandas. Čempionāta norise sākās ar priekšsacīkstēm, kurā katra komanda aizvadīja 26 spēles. Tālāk sekoja otrais posms, kuram kvalificējās 10 labākās komandas. Tajā katra komanda aizvadīja 18 spēles. Tālāk sekoja izslēgšanas turnīrs, kuram kvalificējās 4 labākās otrā posma komandas. Savā patiešām pirmajā pilnvērtīgajā profesionālajā sezonā Sirbe izcili palīdzēja Rīgas Dinamo komandai iekļūt Padomju hokeja līgas finālā, kur tā piekāpās ilgadējiem Padomju čempioniem Maskavas CSKA. Rezultatīvākais uzbrucējs Dinamo komandā bija Aleksejs Proļikovs, 39 punkti, 24 vārti plus 15 piespēles, bet rezultatīvākais aizsargs bija Andrejs Matīcins, 20 punkti, 4 vārti plus 16 piespēles. Par 1987-88 gada sezonas labāko spēlētāju tika atzīts CSKA spēlējošais Vjačeslavs Fetisovs, Artūrs Sirbe. Tas bija milzīgs pārsteigums, to var nosaukt par pelnušķīti stāstu. Nevienam negaidot un neticot, no pašas apakšas uzkāpām kalna augšā. Tur piedalījāmies mēs, tā saucamie latviešu strelnieki, jaunie latviešu puiši. To visu izvērtējot, ļoti nozīmīga loma tika atvēlēta arī man. Pēc visas loģikas man tur nevajadzēja atrasties, bet dievam bija cits plāns. Artūrs atzina, ka pateicoties kolosālām darba spējām un ieguldītajam darbam, sviedriem un izlietajām asinīm, būdams zaļā rezervē un aizmugurē visiem, viņam tika dota lielā iespēja. Tur, kaut kur no augšas, man tika dota iespēja. Tā iespēja, kas tika izmantota, cilvēciski nav izskaidrojama. Pēkšņi parādījos no nekurienes un uzšāvos pašā hokeja virsotnē. Kad tie mači notika, man bija tāda milzu pārliecība un tāda drošība. Viss vedās. Ceru, ka kādreiz uzzināšu, kāpēc. Dievs man deva tādu spēku. Es jūtos neuzvarams. Jūtu, ka tiek uzsargāts, ka tie vārti tiek sargāti. Jā, fiziski to izpildījies, bet tur bija pārdabiska klātbūtne, nepārtraukti. Protams, tajā sezonā nevar aizmirst arī krievvalodīgos puišus, tādus kā Oļegs Znaroks, Aleksejs Froļikovs, Sergejs Kosirevs, Nikolais Varjānovs, Aleksandrs Beļņauskis un citi. Šajā laikā Artūrs spēlē Padomju Savienības izlases sastāvā. Pasaules čempionātos 1989. un 1990. Gadā Padomju izlase uzvarēja abos šajos čempionātos un Sirbe tika atzīts par 1990. Gada turnīru labāko vārdsargu. 1991. Gadā viņš atteicās spēlēt Padomju Savienības izlasē, jo 1990. Gada 4. Maijā Latvija bija pasludinājusi neatkarību no Padomju Savienības un 1991. Gada janvārī Padomju valdība mēģināja izmantot militāru spēku, lai apturētu Latvijas neatkarības atjaunošanu, kad Maskavas valdība uz Rīgu nosūtīja tankus. Sirbe bija starp tiem, kas izgāja ielās un uzcēla barjeras, lai aizsargātu ēkas, radiostacijas, televīzijas torņus un vēsturiskus pieminekļus. Artūrs atceras negulētas naktis un apmulsušu nosodījumu no vadības puses, atliktās spēles PSRS čempionātā un, protams, kopības sajūtu. No Maskavas nāca draudi no Tihanova. Tu vairāk nekad hokeju nespēlēsi. No vadības puses atkal nāca draudi, kad tev šis būs pēdējais gads. Tālāk mēs tevi laukumā nevarēsim laist. Tu sabojāsi savu reputāciju, tev vairāk nebūs izaugsmes iespējas. 1988-89. Gada sezonā Sirbe kopā ar savu toreizējo Rīgas Dinamo klubu devās uz Ziemeļameriku, lai aizvadītu vairākas pārbaudes spēles pret Nacionālās līgas komandām. 1989. Gada NHL draftā 10. kārtā
vietā ar kopējo 196. numuru. Artūru Irbu izraudzījās Minnesota North Stars. Savu spēlētāju karjeru Amerikā Artūrs un Sānis Ozoliņš uzsāka San Jose Sharks Farm klubā Kansas City Blades 1991. un 1992. gada sezonā. Blades sastāvā izslēgšanas spēlēs Irbe bija līderis pēc vārtsarga vienā spēlē ielaisto vārtu vidējā rādītāja. Aizvadītajām spēlēm play-off, nospēlētām minūtēm play-off, uzvarām play-off, kā arī aizveda komandu līdz uzvarai Turnera kausa izcīņā. Ekipējuma menedžeris Tims Lierojs par Artūru. Viņam patiesi bija profesionāla pieeja, vienmēr draudzīgs un pieklājīgs. Atminos, ka pirmajā nedēļā viņam ieplīsa kājsargs. Artūrs ienāca pie manis inventāra istabā un jautāja, vai tev ir adata un diegs? Atbildēja, ka ir, lai tikai atstāja kājsargus un pēc brīža pieķeršos klāt. Viņš uzreiz noteica, nē. Nē, iedod man adatu ar diegu un es pats salabošu. Tas patiesi man izbrīnīja. Artūram pašam patika labot savu inventāru. Man izbrīnu viņš vienmēr pavadīja ar vārdiem. Nesatraucies, Tim. Savu pirmo spēli Sharks aizvadīja 1991. gada 4. oktobrī pret Vancouver's Canucks klusā okeāna kolizējā Vancouverā, zaudējot ar 3-4 Canucks vienībai. Sezonas laikā Haizevis 3 reizes mačā ielaida 10 vai vairāk vārtus, tostarp 1990. 2. gada 15. februārī spēlē pret Detroitas Red Wings, kad Detroit ar 11-1 sagrāva Haizivis. Tika uzstādīts kluba antirekords – 11 ielaisti vārti. Kopumā San Jose noslēdza sezonu ar bilanci 17 uzvarām, 58 zaudējumiem un 5 neizšķirtiem, nopelnot 39 punktus un ieņemot 6. vietu Smita divīzijā, par 35 punktiem atpaliekot no 5. vietā esošās Calgary Flames un par 42 punktiem no Winnipeg Jets, izcīnot pēdējo vietu šajā divīzijā. Sharks noslēdza sezonu 22. vietā gan pēc gūtajiem vārtiem 219, gan ielaistajiem vārtiem 359. 1991. gadā NHL draftā Sandi Ozoliņš ar kopējo 30. numuru nodraftēja San Jose Sharks, kuras sastāvā Ozoliņš debitēja 1992. gada 8. oktobrī. Debijas spēle aizsargs noslēdza rezultatīvu piespēli, kā arī pozitīvu liederības koeficientu plus 3. Tims Lierojs par Ozo. Sākumā, kad Sandis ieradās pie mums, viņam bija problēmas komunicēt. Artūrs viņam daudz palīdzēja. Ja Sandim ko vajadzēja, tad pie manis viņš nāca kopā ar Artūru. Tāpēc, ka Artūra saziņas spējas bija krietni augstākas jau no pirmā brīža. Jāceras, ka Sandis bija krietni jaunāks un tāpēc vairāk paļāvās uz Artūru. Tomēr līdz brīdim, kad apguva valodu un jutās gana komfortabli komunicēt. 1991-92. Gada sezonā Artūrs Irbe vārtus sargāja 14 Sharks spēlēs komandā, kurā viņš palika līdz 1996. gadam. Ar Irbi starp vārtsargiem jaunizveidotā Sharks komanda 1993-94. Gada sezonā pirmoreiz iekļuva play-off un sagrāva augstākā līmeņa komandu Detroitas Red Wings. Šajā sezonā Irbe nospēlēja NHL rekordu 4412 minūtes Sharks vārtos. Artūrs, kuru fani mīļi dēvēja par Arčiju, ieguva iesauku sienu un kļuva par kulta figūru San Jose, un šis status viņam tur ir līdz pat šai dienai. 1995-96. Gada sezona. San Jose Sharks bija 5. Sharks sezona Nacionālajā hokeja līgā. Pirmo reizi kopš 1993. Gada Sharks nespēja iekļūt izslēgšanas spēlēs. Šajā sezonā sasniedzot sliktāko rezultātu līgā pēc nopietni iegūtās traumas. Starp sezonā viņu roku sakoda suns un neveiksmīgās 1995-96. Gada sezonas Sharks atbrīvoja Irbi. Suņa zobi bija nodarījuši nopietnu kaitējumu vairākiem Irbas kreisās rokas pirkstiem. Operāciju veikušais mikroķirurgs Jānis Dīlis, kurš piešuva pirkstus atpakaļ, deva niecīgas cerības, ka vārtsargs spēs tos atkal kustināt. Irbe, kādu vakaru es trenēju vēdera presi, bija apgūlies uz grīdas un suns man bija līdzās. Gulēja, varbūt bija aizmidzis. Es viņam netīšām aizkāru purnu, un man liekas, viņš vienkārši aizgāja ciet. Tomēr latvietis laukumā spēja atgriezties jau nākamajā sezonā, aizvadot 35 regulārā čempionāta spēles Dallas Stars sastāvā un vienu maču Stanley kausa izcīņā. 1997-98. Gada sezonu Artūrs pavadīja Vancouver's Canucks rindās. Nākamajā sezonā Artūrs kļuva par Carolinas Hurricanes pirmo vārtsargu. 1999. Gada NHL visu zvaigžņu spēlē. Viņš kļuva par pirmo vārtsargu, kurš visu zvaigžņu spēlē gūs rezultativitātes punktu – piespēli. Irbas augstākais karjeras punkts tika sasniegts ar Hurricanes. 2005.
pirmā 2002. gada sezonā, kad klubs negaidīti iekļūst Stanley Cup izcīņas finālā. NHL regulārajā sezonā Hurricanes vienībai bija visārāk iespēja spēlēt vairākumā no visām 30 NHL komandām – 391 iespēja. Mēs īstajā brīdī pratām atrast īstos varoņus. Šī ir komanda ar lielo burtu. Iekļūšana Stanley Cup izcīņas finālā komentē viens no Karolīnas kluba Hurricanes vēsturiskā panākuma galvenajiem varoņiem Arturs Irbe. Neviens neticēja, ka mēs varam tikt tik tālu, taču kaut kādā veidā tas mums ir izdevies. Šī bija Detroitas 22. Dalība NHL finālā. Iepriekšējo reizi tā uzvarēja 1998. gadā, bet Karolīnas klubam tā bija pirmā dalība finālā frančīzes vēsturē. Red Wings 5 mačos uzvarēja Hurricanes, izcīnot savu 10. Stanley Cup frančīzes vēsturē. Red Wings kļuva par 3. komandu NHL vēsturē, kas izcīnījusi 10 vai vairāk Stanley Cup, pievienojoties Toronto Maple Leafs un Montreal Canadiens. Irbe. Detroitas arēnā mums nācās stāvēt uz ledus, kamēr Red Wings svinēja uzvaru, ālējās un darīja visu to, ko mēs bijām iecerējuši darīt, kad sezona būs galā. Es neskatījos uz viņu pusi. Tas bija pāri maniem spēkiem. Red Wings kļuva par pirmo komandu NHL vēsturē, kas izcīnīja kausu pēc tam, kad sāka play-off ar diviem zaudējumiem mājās. Pēc zaudējumiem konferences ceturdaļfinālā. Pirmajās divās spēlēs pret Vancouver's Canucks. Red Wings uzvarēja 16 no nākamajām 21 spēlēm. Scotties Bowmans izcīnīja savu 9. Kausu kā galvenais treneris. Iepriekš viņš to bija izcīnījis 1973., 76., 77., 78. un 1979. gadā ar Montreal Canadiens, 1992. gadā ar Pittsburghas Penguins un 1997. un 98. gadā ar Detroitas Red Wings, pārspējot Montreals leģendāro treneri Tobe Blakeu. Arturs pēc fināla par hokeja inventāru. Daudzi manus izteikumus par inventāru sūtīšanu pensijā pārtulkoja. It kā es pats grasos doties pensijā. Ir pasūtīts jauns ekipējums. Kā aizsargi man bija kalpojuši 5 sezonas, ķērājt 104. Par veco inventāru interesi ir izrādījis Toronto NHL Slavas muzejs. NHL laikos Artūram ļoti patika spēlēt pret Veinu Grecki. Arturs atzīst, ka Greckim bija oriģināla domāšana laukumā. Viņš ir spēlētājs, kas viennozīmīgi pārvērta hokeju ar savu spēli. Irbe arī piebilst, ka ar Grecki bija interesanti spēlēt, jo viņš nebija pārcilvēks. Viņš bija gudrs spēlētājs, kurš dalīja fantastiskas piespēles, un viņam bija satriecošu ožu uz vārtu gūšanu. Veins bija spēlētājs, kam bija neaprakstāma iztēle laukumā, un tādēļ pret viņu bija interesanti spēlēt. Visvairāk spēļu, kurās Greckis nav nopelnījis nevienu punktu, ir pret čehu vārtsargu Dominiku Hašeku 6, bet otrs šajā sarakstā ir latviešu vārtsargs Arturs Irbe 4 spēles. Savukārt Mario Lemjē izraisa pilnīgi diametrāli pretējas sajūtas, jo pret viņu laukumā Arturam nebija patīkami spēlēt, jo viņa lielais augums, roku garums ļāva viegli izraustīt vārtsargu vārtu priekšā. Piedavām Lemjē metiens bija ātras un ārkārtīgi precīzs, bet rokas veiklas un mīkstas. Savu pēdējo spēli NHL Irbe aizvadīja 2004. gada 4. aprīlī pret Floridas Panthers, kad 3. periodā viņu nomainīja Kevins Vīks. Spēle beidzās neizšķirti 6-6, kas bija pēdējais neizšķirts NHL vēsturē, jo nākamajā sezonā līga pārgāja uz pēcspēles metienu sēriju. 1998. gadā Slava zālē tika uzņemts latviešu uzbrucējs Helmuts Balderis. Savukārt 2010. gadā viņam pievienojās arī vārtsargs Arturs Irbe. Arturs par savas karjeras visvarīgāko uzvaru uzskata spēli pret Krievijas izlasi, kurā rezultātu 3-2 uzvarēja Latvijas hokeja izlase. Divus vārtus Latvijas labā guva Aleksandrs Semjonovs un vienus Aleksandrs Beļļauskis. Savukārt Krievijas izlases labā pa vieniem vārtiem guva Oļegs Petrovs un Pāvels Burē. Uzvarētāja vārtos Arturs Irbe atvairīja 37 metienus un pēc spēles emociju uzplūda atzina, ka par šādu panākumu būtu bijis ar mieru atdot pusi dzīves. Arturam atmiņā ir palikušas emocijas, sausais atlikums un spēles momenti. Šī ir viennozīmīgi visvarīgākā uzvara karjerā. Tā spēles lielumu noteica tās nevis, ko izjutām mēs, spēlētāji, bet kā tas iespaidoja cilvēkus, kuriem pat īpaši hokejs nebija interesants, bet šī uzvara bija ļoti svarīga. Es pateikšu 5 vārdus. Es esmu dzīvojis 33 gadus šai saulē, un es dzīvoju visu šos 33 gadus šai dienai, šai spēlē, un es būtu gatavs atdot vienkārši pusi dzīvi. Vienkārši vienam šādam hokeja mačam. Tur vairāk, man liekas, nav ko piebilst. Sankt Peterburgā arī Arčs spēlēja pret Krieviju.
Jā, blēķi, sakapājām 3-2, blēķi, ar arči priešgavā, blēķi. Ar rītdien arči stāvēs vārtos jūs? Tu, blēķi, nepalaid muti man, blēķi, kā vilkšu, blēķi, pa muguru bortā, nākuj, iekšā.